Ik gadu Rēzeknē notiek informatīvi semināri par autiskā spektra traucējumiem, kurus vada speciālisti no Krievijas. Tos rīko biedrība Autisma atbalsta punkts Rēzeknē, un kā atzīstās valdes priekšsēdētāja Sandra Bičkova-Šilina, tas ir viens no veidiem, kā uzzināt par jaunākajām metodēm darbā ar cilvēkiem, kam ir tāda diagnoze. Šajā reizē semināra tēma bija iekļaujošā izglītība tiesības mērķi nozīmes. Es uzzināju pirmkārt, kā ar iekļaujošu izglītību, ar ko jāsāk, kas jādara, guvu apstiprinājumu saviem pārliecībai par to, ka es varbūt ar bērnu virzos pareizi, jo man bija šaubas. Vai vispār mūsu centriņš arī ir tas, kas palīdz citiem. Es guvu to tagad priekšstatu, klausoties, ka esam uz pareizā ceļa. Protams, mums darba ļoti daudz iegu, bet gribētu tos teikt, ka to mēs vieni nevaram. Nu, sabiedrībai arī jāgrib, un arī skolām mūsu pilsētā jāgrib iesaistīties iekļaujošais izglītības procesos. Semināra vadītāja Jekaterina Meņa uzsver, ka lielākoties problēmas, kas skar autisma jomu, visās valstīs ir līdzīgas. Tādēļ šādas starptautiskas tikšanās ir svarīgas pieredzes nodošanā. Mēs visi ciešam no nezināšanas, mēs ciešam no tā, ka mēs neesam vienoti mūsu zināšanās, ka mēs atradamies iedomu gūstā, kura nav nekādu zinātnisku pamatojumu. Tie vienkārši ir saistīti ar mūsu personīgo viedokli vai pieredzi. Ir jānonāk pie objektīvas nostājas, lai mēs tiešām saprastu īstās lietas. Pieredze rāda, ka bērni ar īpašām vajadzībām, tostarp ar autismu, vispār izglītojošās skolās iekļauti vien pēdējo gadu laikā. Tomēr nereti šie bērni mācībās sasniedz labus rezultātus un ir novērojama liela viņu attīstība. Man pats galvenais ir tas, lai aizejot no semināra, cilvēkos būtu vairāk pārliecības šo bērnu iespējās, ka viņi ne tikai ir pelnījuši izglītību, bet ka viņi šajā izglītībā var gūt panākumus. Ja tu balsties uz ticību, ka atradīsi ar viņu kopējo valodu, atradīsi kontaktu, piemeklēsi pareizo pedagogisko atslēgu, tas ir pats galvenais, ar ko sākas veiksmīga mijiedarbība apmācībā ar šiem bērniem. Semināra dienā neirologs epileptologs Vasilijs Generalovs sniedz arī individuālās konsultācijas bērniem ar diagnozi autismas un epilepsija. Kā uzsver ārsts savās konsultācijās, viņš daudz strādā ne tikai ar slimajiem bērniņiem, bet arī ar viņu vecākiem. Svarīgi, lai vecāki būtu apmācīti, lai vecāki zinātu, ko vēlas ārsti. Vecāki šeit ir tādi paši procesa dalībnieki. Viņiem jāzina, kam jāpievērš uzmanība, kā laicīgi informēt speciālistus, kā rīkoties, vajag veidot komandu. Sniegt konsultācijas atbraucu pirmo reizi, bet vispār Latvijā es jau esmu bijis. Taču nebiju iedomājis, ka mani šeit vajadzēs kā speciālistu. Biju priecīgs iepazīties ar pacientiem. Viņam tiešām ir vajadzīga palīdzība, kuru esmu gatavs sniegt. Bija pacients, kurš bija jau Vācijā un Maskavā. 10 gadus meklē palīdzību, kuru vēl nav saņēmis. Jāpiebilst, ka veiksmīgas sadarbības ar speciālistiem no Krievijas rezultātā ģimenēm Rēzeknē ir pieejama arī BAK, ja bioakustiskās korekcijas terapija.